Re, viss ēters ir te! Vēsturi mācīties no grāmatām? Vai labāk apmeklējot vēsturiskas vietas, pilis, muižas, parkus? Tomēr, ka daudz izvēlēsies un faktiski jau izvēlas otro, tāpēc iespējas izzināt savas zemes dabas un kultūras objektus papildina arī Kultūras ministrijas informatīvā kampaņa Atrastā Latvija. Objektu pārvērtības, kas ļaus novērtēt paveikto un atklāt katras vietas īpašo stāstu, apkopots arī grāmatā, atjaunotos objektus sarindojot 7 kultūras un dabas mantojuma ceļos. Un vairāk mēs jautāsim kampaņas pārstāvēju Litai Koklei un vienai no vēstnesēm Dinārai Rudānei. Labrīt, labrīt. Labrīt, labrīt. Iedzīvotāji apceļot Latviju uz 60 jaunajiem objektiem tiek mudināts šajā vasarā. Es tieši iedomājos, uz ko tad īsti viņus mudinās doties un kas šīs vietas vieno? Vai ir kaut kas tāds, kas nu, tā kā zem viena jumtiņa tās paliek? Vai nu, tomēr Latvija, daudzveidība? Jā, protams, Eiropas Savienības investīcijas, kuras ir piesaistījusi Kultūras ministrija, arī ir tas vienojošais elements. Jo vairāk nekā 60 objektos esam ieguldījuši 68 miljonus eiro un šobrīd varam lepoties ar pabeigto. Varbūt paraksturējiet mazliet, kas ir šie objekti? Tas ir gan pilis un muižas, gan baznīcas un katedrāles, arī dabas takas, tilti un dažādi citādi dabas un kultūras mantojuma objekti atrodas visā Latvijā. Jā, šobrīd arī fonā mēs redzam kartes, starp citu tur ar punktiem atzīmēts tiešām pa visu teritoriju. Jā, gandrīz visās pašvaldībās, kopumā 40 pašvaldībās ir šie atjaunotie objekti. Un šovasar aicinam tos apmeklēt klātienē, jo kā savādāk, ja ne klātienē, cilvēki var ieraudzīt visu to, kas ir izdarīts, un arī izbaudīt jaunos kultūras un dabas pakalpojumus un turismu piedāvājumu. Nu, mēs redzam, tās spraudītes ir savienotas ar tādām līnijām, līknēm. Tās ir tās takas īpašās, un šeit Dināra noteikti jāiesaist ar sarunu arī. Jūs būs viena no 7 ceļu vēstnešiem. Pārējos mēs pagaidām vēl neatklājām, bet Māras ceļš. Kā tas stāsts par nezinu, dzimtās saknes meklējumi. Jā, kurā vietā, ar citu, ar kuru krāsu Māras ceļš ir iezīmēts? Es konkrēti biju nobildējusies Daugavpils cietoksnī, un tas Māras ceļš ir oranžais. Un, principā, jā, sakarā ar to, ka esmu no Latgales, esmu tur piedzimusi un izaugusi. Protams, ka laikam bija loģiski man izvēlēties tieši šos te punktus, un es pati iepazinu no jauna, vienkārši pat lasot vairāk vēstures, un kad tu ienāc ar tām zināšanām vietā, kur ir atjaunot, kur ir tieši renovēta, daudz savādāk izskatās, jo kad kaut kas ir sakopts, tas izstās. Nu jau ticamāk un saprotamāk priekš cilvēku. Jā, Dināris, iedomājos, nu, ar koncertiem noteikti diezgan daudz sanāk apceļot Latviju, bet vai iznāk arī redzēt to vietu, tiešām arī iepazīt, uz kuru, jo skaidrs, ka koncerts tas ir darbs. Un tad jā. Jāgatavojas, un tad ir pats koncerts, un tad jau ātri un vienmēr skriešanā, jā, tāpēc. Jā. Noteikti ir ļoti interesantas arī citas vietas, piemēram, piekrastes arī nepieminējām, jā. Gar pludmali ļoti daudz skaistas vietas, domāju. Man kā no citas puses ir vēlma arī to pusi uzzināt. Lita, ko īpaši uzrunā šī kampaņa un šis aicinājums apceļot Latviju? Jo es pieļauju, ka daudzi savu Latviju pandēmijas laikā un krusts šķērs ir apbraukājuši, atraduši kaut ko tādu, ko tiešām nezināja, kad ārējais turismas bija slēgts. Daži savukārt varbūt to nav sākuši darīt. Vai jums ir tāds mērķis publikos, ko šis tiek virzīts, gan grāmata, gan kampaņa? Jā, protams. Primārā mērķa auditorija ir ģimenes ar bērniem un jaunieši. Bet, protams, kā aicināts ir ik viens interesants. Gan apmeklēt savus tuvākos objektus, gan aizbraukt arī uz pārējiem 6 vai 7 ceļiem un pastīties, kas ir izdarīts tajās vietās. Jums ir tāda svarīga grāmata līdz, mēs varētu arī parādīt. Šodien mazliet atvēršana, vai ne? Pareizi? Jā, šodien ir gan kampaņas atvēršanas pasākums, gan grāmatas atvēršanas pasākums. Mēs to darīsim Siguldas jaunajā pilī, kas ir viens no atjaunotajiem objektiem. Un šo konkrēto eksemplāru es uzdāvināšu rīta panorāmas komandai. Mūsu bibliotēkā. Zinu, smaga. Tiešām daudz labas lietas iekšā un ar ārkārtīgi skaistām ilustrācijām. 425 lapas puses. Grāmatas izstrāde mēs uzsākām 2017. Gadā ar fotosesiju pirms
Pirms šajos objektos tika veikti atjaunošanas darbi. Tā kā grāmatā var redzēt gan bildes pirms investīcijas ieplūda, gan to, kā tas izskatās šobrīd, ir tādi interesanti, rosinoši teksti, kas aicina apmeklēt katru objektu ar ieskatu vēsturē un arī, protams, par ieguldīto finansējumu un to, kas konkrēti katrā objektā ir izdarīts. Atrastā latvija.lv, tā ir arī vietne, kur var tiešsaistē aplūkot šo grāmatu. Jā, gan grāmatu var aplūkot tiešsaistē, gan arī uzzināt vairāk par katru objektu un arī par tiem noteikumiem, kā var piedalīties spēlē kampaņas ietvaros. Tas varbūt ir ātrāk un vieglāk nekā vismaz tas viedierīce varbūt atrast šo grāmatu, bet, nu, protams, fiziskā grāmata. Dināra, kādi vēl varbūt šīs vasaras jaunatklājuma plāni par šīm takām domājot? Ir varbūt jau ieceras arī salikt kādus vēl citus ceļus ārpus savas vēstnes Māras ceļam pienākumiem? Noteikti. Šis man pašai tiešām ļoti ieinteresē šī ideja un ieraudzīt daudz jaunas vietas, īpaši mūžas arī. Es esmu daudzās uzstājusies, bet neesmu bijusi visās, tāpēc ļoti interesanti ir atklāt arī citas vietas. Un, protams, šī spēle, ko tiešām piedāvā šis projekts, ir ļoti interesanti. Un, es nezinu, laikam, līdz to vairāk pastāstīs. Jā, tur man... trīs līmeņi, foto līmenis vai ne, tad izaicinājuma līmenis un brīvdienu ceļošanas līmenis ar iespēju, kā tagad, birkas likt, jā, tagot Instagramā. Mirti birkas. Mirti. Jā, bet par to visu plašāk noteikti arī atrastā latvija.lv. Absolūti noteikti. Paldies, skatāns ar šorīt, paldies, ka pastāstījāt. Un arī paldies par šo un lai skaists grāmatas atvēršanas pasākums un daudz ceļotāju par šiem objektiem. Jā, aunam kājas un dodamies ceļā, jo Latvijā tiešām ir ļoti daudz ko apskatīt.